Re! Viss ēters ir te! Lai gan kopš mājasēdes pagājis jau vairāk nekā mēnesis, Covid krīzes smagi skartās nozares atbalsta maksājumus sāk saņemt tikai tagad. Ekonomikas ministrija norāda, lai tos varētu sākt izmaksāt, bija jāsagaida Eiropas komisijas apstiprinājums. Nozarēs strādājušie Daugavpilī norāda, budžetā izveidojies rops. Skaistumkopšanas nozara ir viena no tām, kur pandēmija skara smagi. Par šī brīža finansiālo situāciju uzņēmumu vadītāji Daugavpilī runāt izvairās, norādot, ka vēlas vispirms sagaidīt maksājumus. Arī viena no Daugavpils frizierēm interviju piekrita sniegt anonīmi. Situācija ir ļoti bēdīga. Mums ir jāmaksā īres maksa par vietu, kur sniedzam pakalpojumu, nemaz nerunājot par to, ka jāmaksā komunālie maksājumi. Īres maksa nav maza, lielāka par 150 eiro, un lai to samaksātu, komunālie maksājumi nav maksāti pēdējos divus mēnešus. Kā norāda ekonomikas ministrija, šoruden pasliktinoties epidemiologiskai situācijai, tika paplašināts to nozaru loks, kas savus pakalpojumus nevarēja sniegt. Līdz ar to tika papildināts atbalsta regulējums, kuru no jauna bija jāskaņo Eiropas komisijā. Komisijas saskaņojums tika saņemts nesen, un pēdējie ministru kabineta grozījumi stājušie spēkā vien pirms nedēļas. Un valsts atbalstu nevar sniegt ātrāk nekā Eiropas komisijas saskaņojusi konkrētus nosacījumus. Ministrija uzsver, ka šī bija arī iespēja pārskatīt algu subsīdijas atbalsta programmas nosacījumus. Ja iepriekš algu subsīdija un dikstāvas atbalsts bija divi dažādi risinājumi, šobrīd tie apvienoti vienā. Tad ministra kabinets lēmis ir, ka šobrīd tas ir viens mehānisms, tie ir 50% no vidējās bruto darba algas par 3 mēnešiem. Un vairāk kā 700 eiro. Ekonomikas ministrija norāda, ka salīdzinot ar pirms pandēmijas laiku, Eiropas komisija regulējumu izskatīšanu saīsinājusi 6 reizes. Taču, piemēram, ēdinātāji Daugavpilī uzskata, ka tas tāpat ir pārāk ilgi, jo paiet vēl kāds laiks, līdz nauda nonāk viņu kontos. Viņam pastāvēšana, paldies Dievam, nav apdraudēts, tāpēc, ka mums, esam diezgan stabili, tāpēc, ir kaut kāds tas drošības spilvens, bet, ja tā turpināsies, būs, liekam, nedaudz bēdīgi. Latvijas ēdinātāju apvienība šī brīža situāciju Latvijā vērtē kā sarežģītu. Nozare nav viendabīga un noteikti situācija var būt ļoti dažāda. No tiem, kam droši ir izbeiguši darbību vai uz robežas, un gan arī no tiem, kuri varētu pateikt šim atbalstam, arī varētu izdzīvot. Atbalsta pasākumu īstenošanai šogad no valsts budžeta atvēlēti tēju 819 miljoni eiro. Savukārt algu subsīdijām veltītais finansējums ir 64 miljoni eiro. Ekonomikas ministrija sola, ka atbalsta maksājuma izmaksa noslēgsies aptuveni nedēļas laikā. Jevgeņijs Klimanovičs, Jevgeņijs Ratkovs, LRT.